Māris Sirmais un Koris Latvija, piedaloties Liepājas simfoniskajam orķestrim, bēra vaļā trīs jauno komponistu partitūru lappuses. Man patiešām ir no visas sirds tāds milzīgs prieks un gandarījums, ka man bija iespēja satikties ar šādām trīs jaunām, bet izcilām personībām muzikā. Šiem visiem cilvēkiem, visām šīm grupām, kas strādā pie viņiem darbiem, patiešām tie bija sirds darbi. Valsts akadēmiskais košs un šis festivāls galvenokārt ir laboratorija. Un mums ir jāriskē, mēs ne tikai pie mūsu mestriem un pie mūsu dižgariem griežamies, mēs arī ļaujam jaunajiem komponistiem izteikt sevi šinī garīgās mūzikas laukā. Kompozīcija vienojošā tēma – senvēstures un savu sakņu apzināšanās. Par to arī Jēkaba Jančevska muzikālajā stāstā oratorijā no Letu zemes. Par Lietuvas karali Mindaugu un par viņu mīļoto, par karalienu kronēto sievu Martu no Madalāniem, no Latgales. Šis ir izteikti vēsturisks darbs. Un kas ir svarīgi, ka ne tikai mūsu vēstures, bet mūsu šeit redzējumā un skatījumā, mūsu baltu tautu kopīgā vēsturi. Tu valdnieks, man ir jābūt sievietei, kas gaismu dedz un maigumu. Tas ir ārkārtīgi skaisti, ka tas notiek caur mūziku. Un, protams, ka mūzika palīdz, un vēl, ja to ir sarakstījis pašu bērns, tas ir tāds dubulta pārdzīvojums. Koncertu ievadīja Rihards Zaļupis darba Kraido in unum Deum pirmat skaņojums, kurš gan notika bez paša komponista klātbūtnes, jo viņš bija devies kāzu ceļojumā. Skaņdarbs ir komponista veltījums viņa vectēvam, pēc tautības Buļatam, meklējot viņa saknes arī mūzikā. Jānis Aišpurs savā darbā korim un stīgu orķestrim Es esmu patiesība izvēlējies tālu sanatni un tālas zemes. Dzejnieks Ulds Bērziņš. Un kādu dienu viņš man atsūtīja vēstuli, rekomanitāts maziņš dzejolītis par 12. Gadsimtā sarakstītu lielu dzejolītu putnu dievs. Un, kad man bija jāraksta šis darbs, spēkšņi kaut kā nejauši, viens cilvēks man pateica frāzi, dievs ir katrā no mums. Un tas ļoti pēkšņi sasaistījās tieši ar to, par ko ir šis darbs putnu konference. Kādi jauni talanti rodas viens pēc otru. Tur vienkārši es mēģinu visam sekot. Un dažbrīd es pilnīgi jau neticu, kā var būt. Tas ir vienkārši talanta lietas, kas te līst pār Latviju. Maija Amoliņa, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.